Un pēc neatlaidīga iedzīvotāju spiediena robeža novada doma šodien atcēla iecerētos Stopiņu pagasta teritorijas plānojuma grozījumus. Līdz ar to vismaz pagaidām ir apturēti plāni par atkritumu dedzinātavas izveidi Ūbrakā. No Ūbrakas ziņo Ģirds Virbulis. Robeža novada doma visiem 14 klātsošajiem deputātiem vienbalsīgi balsojot par, nolēma apturēt teritorijas plānojuma grozījumus un līdz ar to arī atkritumu dedzinātavas būvniecību. Sabiedrības bažas ir ārkārtīgi būtiskas, ja nemaldos, tad arī šodien cilvēki ir gatavi pulcēties, lai paustu savu viedokli, bet šis ir gadījums, kad pašvaldības deputātu domas attīstības komitejā, kur lēmums par lokālu plānojumu pārtraukšanu ir sagatavots, ir ņemts vērā. Tas nenozīmē, ka projekts ir apturēts pavisam. Attīstītājs pagaidām nedomā atteikties no būvniecības plāniem, tādēļ tuvākajos mēnešos mēģinās pārliecināt iedzīvotājus par šādas atkritumu dedzinātavas nekaitīgumu un pat iespējamiem ieguvumiem, piemēram, sakārtotu vidi vai ekonomiskāku siltumenerģiju. Viņš apgalvo, rūpnīca neradīs nekādu kaitējumu ne vidē, ne iedzīvotāju veselībai un pat smakas nebūšot jūtamas. Daudzi piemēri Eiropā, kur šāda veidā ražotnes atrodas pilsētu centros, Vīne, Parīze, Kopenhāgena, Holandē ļoti daudz šāda veida. Ražotnes atrodas ļoti blīvi apdzīvotās vietās, pat pilsētu centros, un nav novērotas nekāda dzīves līmeņā pasliktināšanās. Pārliecināšanas darbs gan nebūs viegls. Vietējie iedzīvotāji, kuri arī šodien bija sanākuši uz protestu pie robežu novada pašvaldības, attīstītāji apgalvojumiem netic. Nē, es neticu, tāpēc, ka es pats pārliecinājos, aizbraucu tikko nesen biju Austrijā, aizbraucu uz Vīni un apskatījos, kā tur spiteļlaulu rūpnīcā ir. Un es biju klāt pie tās rūpnīcas, un tur tiešām smird. Lai kā tur kāds varētu apgalvot, ka tas nesmirdēs vai ko, es pats pārliecinājos. Burtiski pāris nedēļas atpakaļ biju. Ēka būvniecība, ja tad plānoju 60 metri augstumā, ja tā var iedomāties galvā, tad tas ir 3-9 stāvu ēkas. Vizuāli varēs redzēt no visiem dreiliņiem, no pļauniekiem, no Ķengaraga, no Salaspils iespējams. Tas ir vēl tāds sīkums, bet konkrēti cilvēki uztraucās par savu veselību, savu bērnu veselību, protams. Gan pašvaldība, gan attīstītājs uzsver. Agri vai vēlu pierīgā šādi objekti būs nepieciešami, jo Latvijas iedzīvotāji gadā rada 500 000 tonu atkritumu, bet Getliņa poligona ietilpība drīz būs sasniegusi savu maksimumu. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.